Šī ir vieta, kur norisinās jaunā torņa būvniecība, un tieši tur atradās abedījuma vietas, kuras tika nolemts pārvietot. Arheologi izpēti veikuši kopš 2022. Gada rudens, kopumā 70 kvadrātmetru platībā atrodot 75 mirstīgās atliekas. Arheologi lēš, ka viņi zemē guldītu laikā no 16. Gadsimta otrās puses līdz 18. Gadsimta pirmajai pusei. Daži bija skārti, daži bija neskārti, respektīvas saistībā ar parabedīšanu vecos laikos. Tā bija kā tā lauku... Vietējā lauku kapsētiņa, kur tā, ka vietējās afgāņu iedzīvotāji apglabāja savus mirušos. Es tie viņi kaut kādu iemeslu pēc neveda teiksim, uz tādām baznīcas kapsētiņām, kas atradās pie baznīcas, bet bija izvēlējušies šo kalnu par vietu, kur tad veikt šos abedījumus. Abedītie cilvēki guldīti kristīgajās tradīcijās, par ko liecina mirušā galvas novietojums, rietumu pusē ar skatu uz austrumiem. Koks ārkos atrast daži naži, monētas un apģērba detaļas. Secināms arī, ka tie bijuši vienkārši ļaudis. Zilais kalns, ka abedījuma vieta izvēlēt iespējams tāpēc, lai pasargātu no mitrumu. Tā kā tā ir tāda, ka vietējā kapsētiņa, tad varbūt vietējiem iedzīvotājiem bija ļoti grūti tajos laikos aizkļūt līdz baznīcām līdz oficiālajām kapsētām. Atcerēsimies, ka asfalts ieviesis ir tikai 20. Gadsimtā. Tā laika ceļa tomēr ar zirga pajūgā nogādāt šo koku zārku līdz kapsētā ir bieži vien grūti. Lai apglabātu pie baznīcas, par to bija jāmaksā, bet vienkāršās kārtas cilvēkam šādas naudas nebija. Pirmie izrakumi šajā vietā sākti jau 19. Gadsimta otrajā pusē, atrodot divu cilvēku abedījumus – sievieti un pusaudzi. Arī vēlākajos pētījumās atklātas mirstīgās atliekas. Pirms neilga laika pārabedītās 75 cilvēku mirstīgās atliekas tagad atdusas netālu, kas saskaņots ar mantojumu pārvaldi. Apmēram 50 metrus nostāka no šiem torņa pamatiem, kur tad arī tika profesionāls abedīšanas kantors vai izraka šo kapbedri. Abedītie ir salikti divos koka zārkos un tad arī apglabāti tajā pašā rietumu austrumu virzienā, kā arī pielikt ir piemiņas zīme. Zilais kalns visos laikos ir piesaistījis cilvēku uzmanību. Agrāk tā bijusi mirušo piemiņas vieta. Kalns pieminēts arī eposā Lāčplēsis. Tā ir vieta, kur viņš tiek izvēlēts par tautas vadoni, bet mūsdienās tā ir iecienīta turistu vieta. Miks Kuncevičs, Dāvi Cieviņš, Latvijas televīzija.